labdien, projekta ietvaros man iespēja lasīt lekcijas, lekciju tieši par iepakojumu, iepakojuma sadarību un arī mazliet arī pieskarties, arī attiecīgi tā, kāds izskatās uz iepakojuma, gan arī informāciju nepieciešamo. Man šķiet, ka ir ļoti laba iespēja, ka vispār arī šī projekta ietvaros ir iespējams, ka izstrādājot un domājot par saviem produktiem, arī ir domāt arī par iepakojumu atrast optimālus risinājumus, varbūt arī tā kā mazliet padiskutēt par to, kas varbūt vienā vai otrā gadījumā būtu optimālāks, vai varbūt kāda informācija būtu jāliek uz iepakojumu, varbūt kāda burta izmēriem būtu jābūt, jo man šķiet, ka tas ir diezgan vērtīgi to visu izdarīt pirms tam brīža, kamēr vēl iepakojums un produkts, principā, vēl tikai tapšanas stadijā ir. Mēs runājām par pārtika preču informāciju, kur ir jāsniedz patērētājiem. Prasības ir ļoti daudz un dažādas, ir vispārīgās prasības, kuras obligāti ir jābūt norādītam pārtikas preču marķējumā, informācijā, ko sniedz gala patērētājiem. Bet ir arī šīs te papildus informācijas prasības obligātās. Un ir šī te brīvprātīgā informācija, ko var norādīt pats ražotājs, bet atkal brīvprātīgā informācija nevajadzētu aizņemt obligātās informācijas vietu pārtikas preču mārķējumā. Šobrīd Eiropas Savienībā ir arī tiek normēts burtu augstums atkarībā no tā, kāda ir iepakojuma vai etiķetes platība, jā, kur var izvietot šo te marķējuma informāciju. Ir parādīti daži piemēri, tātad šodien mēs vairāk runājam par vispārīgo informāciju, kas ir jāsniedz, obligāto informāciju, papildus informāciju, ko jāsniedz patērētājiem, lai patērētājs varētu izdarīt apzinātu izvēli, nevis paņemt kaut kādu produktu, kuram ir spilgts iepakojums, spilgts marķējums, un reāli viņš vienreiz nopirkt, bet ja neatbildīs viņa uztverei vai viņa vēlmēm, šis produkts, protams, neaizies nekādu tālāko realizāciju un tam produktam nebūs nekādas tālākās dzīves. Ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi, tad, kad uzņēmējs izdomā un sāk ražot jauno produktu, viņam ļoti, ļoti ir jāsabalansē tā informācija, ko viņš grib norādīt uz sava produkta, lai tas produkts pēc tam ir atpazīstams tirgu un lai kurš patērētājs skaidri un gaiši iegūst šo te informāciju par šo te produktu, ka viņam šī informācija, kā teikt, palīdz attiecīgi izvēlēties šo produktu. Jā, piedalos projektā Zaļā lauksaimniecība bez robežām. Esmu šeit piesaistīta kā dizainere, kā praktiķe, kā palīgs Georgam. Un tad kopīgiem spēkiem mēs veidojam iepakojumus produktiem, katram dalībniekam savi. Piemērojam kastītes vai tur maisiņus, gan no koka, gan arī no papīra. Pēc vajadzībām, pēc izmēriem. Un tā, lai ir oriģināli un skaisti. Mans vārds ir Vija, man ir neliels zemes gabals Auros, un gadus jau, teiksim, 20, es tur eksperimentēju ar savas virmātes augļu kokiem, un starp tiem audzēju garš augus un tējus. Es pagaidām to hobiju līmenī, bet tagad, kad man būs šitādi iesaiņojumi, tas noteikti nebūs vairs tikai hobijs. Tas tā kā man domāšana mainīs ļoti, man tādas aizdomas, jo tajā darbnīcā, godīgi sakot, tā kā netīšām. Es domāju, nu labi, paklausīšos, ko tie cilvēki tur runā,
bet tagad es saprotu, ka nu, tādi kā nopietni cilvēki te strādā, par to es pilnīgi pārliecināta šodien. Un tas iesaiņojums, kas, ko es sākumā biju izdomājis, un arī logo, tad Georgs to manu domāšanu mainīja radikāli, teikšu, godīgi. Молодое хозяйство, нам только 2 года, меня зовут Джилика, хозяйство у нас «Салатное счастье». Хозяйство семейного типа, мы занимаемся выращиванием зелени, овощей, пряных, лекарственных трав. До прихода в воркшоп у нас было только название. В результате работы с дизайнером, теперь у нас появился вот этот тип, упаковка первая. Ну и появилась та основа, с которой можно развиваться дальше. Работать было очень комфортно, дизайнера хватило терпения, потому что на старте мы не знали, что мы хотим и что вообще мы пытаемся сделать. Но теперь у нас все стало более конкретно. Спасибо большое, работать и развиваться. Всем хорошего настроения, хорошей и удачной работы всей интернациональной команде. Приятно, когда люди работают вместе и от этого получают все пользу. Значит, я сам от этого как слишком большой пользы я не ожидаю, но посмотреть, как делают другие, всегда в пользу. И если не видят друзей возле себя, значит, ты одинок. А если друзья делают что-то похожее, и ты учишься у них, значит, это полезно. И, допустим, вот белорусский коллега мне доброжелательно показал свою продукцию, как я там такую мелочь усмотрел, что, ну, допустим, он указывает, кто лично ответственный за этот продукт, который предоставил. Это, конечно, правильно. И я думаю, это такое опыт перенять. Насчет работы дизайнера я так, хорошо, все. И спасибо всем. Dien, mani sauc Jutta Rozenfelde, es esmu no Dobeles. Mans produkts ir nātras burvība. Šī projekta ietveros esam izauguši līdz teiksim, nākamajam līmenim. Šāds te bija, kad sākās šis projekts, kāds bija mans pašas radītais iepakojums un dizains. Ja? Tāda veida, ar kuru arī piedalījos konkursā Laukiem būt. Un kādi mēs tagad esam? Izauguši jau tādi nopietnāki, jau citai varbūt mērķa auditorijai, citai klasītei, ja? Tādi. Un, protams, ir arī vēl klāt nākā šāds te pamācoša, aprakstoša grāmatiņa, ko mēs varam uzzināt sīkāk informāciju tieši par šo te produkciju. Esmu pateicīga par piedalīties šajā projektā, jo man ļoti patīk. Tas bija diezgan tāds stimuliņš saņemties, ka kaut kas ir jādara ar visu to, ka mums ir visā te ierobežojumi, bet labi, ka kaut kas notiek. Un kas man patīk, tas, ka ļoti saprotoši, ļoti vienkārši viss tiek mums parādīts, iemācīts, kā viss darbojas, kā var kastītes uztaisīt, šīs te aparatūras prints, ko īstenībā var izbaudīt uz virsmām, kad nav vienkārši uzprintēts, bet ir tāds tā kā reljefiņš, kas īstenībā, es domāju, ļoti daudziem varētu arī patikt, jo tas tāds tā kā pievienotā vērtība, bišķi nav vienkārši pliki uzprintētas papīra. Sveiki, es esmu Silga Lejāne, esmu no Jelgavas. Man mairažošana notiek dzīvoklī, mazā virtuvītē, bet nu, attīstos pamazām, ne ar lieliem ieskrējumiem, visiem nobriestu kādus pāris gadus. No sākuma sāku ar priešķiekuru sīrupu,
un hobija līmenī, savai ģimenei, sev patika to darīti. Pēc tam jau uztaisīšu tādu sīrupu, ieraudzīju recepti, uztaisīju screenshotu telefonā. Pēc gada vai diviem es uztaisīšu tādu, man taču ir recepti. Un nu jau man ir kādi 13 sīrupi, vēl papildus ir tējas, nedaudz sukādas un nedaudz konzervi. Konzerviem dabonu dārziņus no mammas, jo pašai zeme nav, bet intensīvi meklēju māju, jo ļoti daudz ko var audzēt mājās. Līdz ar to nav jāuzājas apkārt. Šajā projektā uzgāju Facebookā nejauši, tā kā reklāmu. Pieteicos, no sākuma izlasot to programmu, sapratu, ka man jau derēs tikai pirmā diena. Sanāk, laikam ar Anetu sazvanījos, un viņa teica, nē, mēs tā kā esam uz to, ka nu, jābūt ir visas dienas. Es tā, nu labi. Bet tad, kad bija tās apmācības, tad izrādās, ka visnodarīgākā bija pēdējā diena, pēdējās divas nodarbības. Tā kā, nu, manas domas pēc programmas izlasīšanas bija pavisam savādākas. Tad iekļuva arī meistarklasēs, kur tika taisītas etiķetes trīs produktiņiem. Ļoti patika sadarbība, tas gan sanāca attālināti, mums dēļ ierobežojumiem pavasarī. Bet nu, nonācām pie kopsaucēja, ļoti patīk etiķetes. Vēl, protams, ir ko kur tiekties, ko mācīties, varbūt ko pielabot. Jo nu, ir tādi tā kā piemēri, bet man ļoti patīk. Šodien mums arī paredzēta ir fotosesija produktiem. Bija arī pavasarī ar vecajām etiķetēm, ko es mājās pati taisīju. Printēju un līmēju. Mani sauc Aneta. Es esmu projektā Zaļā lauksaimniecība bez robežām asistente. Un mēs pašlaik atrodamies Dobeles pieaugušo izglītības atbalsta centra fotostudijā, kas projekta ietveros tika labi iekārtota. Šodien šeit norisinās radošo darbnīcu trešā diena. Dalībnieki lejā mūsu darbnīcā taisa savas etiķetes, strādā pie produktu iepakojumiem, sazinās ar lietuviešiem un baltkrieviem caur platformu Zoom. Pēc kāda laiciņa viņi nāks šeit augšā un fotografēs savus produktus šeit. Mūsu dizaineris Georgs stāstīs arī vairāk par to, cik nozīmīga loma produktu pārdošanā ir iepakojumam un labai fotografijai. Viņš pastāstīs vairāk par gaismām, par to, kā no kādiem rakursiem labāk fotografēt, un kad ir liela atšķirība starp fotografiju, kuru tu uzņem mājās, piemēram, uz palodzes, vai to uzņem profesionālā fotostudijā ar visām gaismām un labiekārtotu iekārtu.